Daudzi cilvēki no padomju laikiem atceras sarkano grāmatu, kurā bija apkopots saraksts ar aizsargājamiem augiem, dzīvniekiem un putniem. Nu jau būs pagājuši 25 gadi, kopš pēdējo reizi Latvijā iespiesta sarkanā grāmata. Kā tagad dodoties dabā atšķirt aizsargājamas sugas un kā Līgo vakarā vainagā neiepīt puķes, kas Latvijā sastopamas ļoti reti, tūlīt pastāstīs Ulds Birziņš. Kādreiz daudz Latvijas ģimeņu grāmatplauktos bija šādas te sarkanās grāmatas, un cilvēki ļoti labi zināja, dodoties pļavā, kādus augus drīkst plūkt un kādus nedrīkst, un kādus dzīvniekus drīkst aiztikt un kādus nedrīkst. Pēdējo reizi sarkanā grāmata Latvijā izdota 90. Gadā. Šobrīd tā kalpo tikai kā informatīvs ilustratīvs materiāls, kam nav nekāda likuma spēka. Pēc būtības Latvijā sarkanā grāmata tādā izpratnē, kāda tā bija padomju laikos, vairs neeksistē. Šobrīd ir ministru kabinets noteicis aizsargājamo augu un dzīvnieku sarakstus. Ir vieni ministru kabineta noteikumi, kas nosaka, tur ir arī gan sēnes, gan ķērpļi, gan ziedaugi, gan zīdītāji ietverti. Un tas ir tas, kam ir juridisks spēks un kam ir aizsardzība no valsts puses šobrīd valstī. Līdz ar to sarkano grāmatu šobrīd aizvieto ministru kabineta noteikumi. Ar aizsargājamo sugu sarakstu var iepazīties apmeklējot mājaslapu likumu.lv vai vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas interneta vietni. Atšķirībā no sarkanās grāmatas, noteikumos bildes klāt sugām nav pievienotas, tās atsevišķi jāmeklē citos interneta resursos. Pēdējo reizi sugu saraksts ministru kabineta noteikumos grozīts papildināts 10 gadus atpakaļ. To sarakstu pārskatīt vajadzētu tad, kad tiks veikta Latvijas sugu un biotopu kartēšana. Jo, var teikt, no sākot no šā gada līdz 2020. Gadam tiks veikta inventarizācija visā Latvijā, ar cerību, ka 20. Gadā mēs tiešām zināsim, cik sugas, cik biotopi ir sastopami visā Latvijas republikā. Un tad arī būtu tiešām nepieciešams pārskatīt un mainīt arī sugu sarakstu. Tā gan varbūt kardināli, varbūt mazāk, bet jo tad ir pilna bilde, pilns attēls un visa informācija par Latvijas teritoriju. Dabas aizsardzības pārvaldē un vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā neuzskata, ka mūsdienu modernajā laikmetā būtu nepieciešams atjaunot sarkano grāmatu. Tiesa tādās valstīs kā Krievija un Moldova sarkanā grāmata joprojām pastāv. Ja kādreiz Latvijā vācot Jāņu zāles uz pļauju līdzi bija jāņem sarkanā grāmata, tad tagad mobilais telefons ar interneta pieslēgumu. Jāņu vainag vācot ar telefonu un galvenais ir jāatcerās neplūkt orhidejas, ko nu jau Latvijā taču visi pazīst. Jāpiemin, ka ministru kabineta noteikumo šobrīd iekļauti vairāki 100 aizsargājumu sugu, kamēr vecajā sarkanajā grāmatā to skaits bija krietni lielāks. Ulds Birziņš, Zivans, Latvijas televīzija.